pārcietīgs, ko Nesas teica. Adelsons neizdos no vārtsnieku metodas. Aplokam, neizdos viņiem prātīgi par rītu. Aplok. Pārcām arī mainas, nesam Zengel. Aplok, meities vārstī! Teicami trāpa tuvajā devītniekā Olafs aploks un realizēts vairākums un 5-0 panāk Zemgale LLU. Teicams mačs Jelgavas komandas izpildījumā, no jau pirms tam viens no vārtiem pieskaitīja Olafam aplokam, tad šoreiz darīšu to un nekļūdīšos. Novērtēja situāciju aploks. Pats metu trāpu tuvajā devītniekā pērniek virs Renāra Kazano. Plēca visu laiku skatījās, kur te dadot iespēlēt, kur te gājiet, varbūt arī savā ziņā piemānīt pretinieku vārdsargu. Tādējādi aploks panāka 5-0. Iespēle gara vārdiem, neizdodas. Un Rīgas Pēgovam, tā vēl galā līdoja pa gaisu aploks. Pats nonāk metiem pozīcijā 8-0. Olafs aploks arī gūst otros vārds un Henrijs Anči taisnā ceļā dodas malā. Bieži negadās redzēt kāds gājiens, ka vārds tāds vienkārši pats pameta laukumu. Tiek atstāts viņš pēc aplosīšanai, aploks kritienā, metiens apukšējā stūrī. Pats vārds arī nenospēlēja pārāk veiksmīgi, bet salauts smogo gars izskatās šajā cīņā 8-0 play-off mačā. Nu, jāsaka, šobrīd kā ir iepriekš teica, ka tik piesmieta aizsardzība, tad tagad jāsaka, ka Mogo tiek pazemots savā halē. Tad to atvārtos Renārs Kazanovs.